arī tā skaitā var piekrist. Tā, tātad, kāds secinājums? Visi tie noziedznieki, kas sēž augšās saimā, kuriem es jau daudziem esmu iegrūdis šo dokumentu, nāsīgs, viņi tik tēlo, baidās tikai ziniet ko. Vai, nu mums tagad jāatstāja vara, ziniet, visi tie, kuriem es sniedzis, no manis atgrūžās, bet nav pamata. Tātad, lai partijas, tā, jā, un vēl, ko viņi nodibinājuši, lai piesaktu savu nozīmi, viņi nodibinātu nedvistu, satversi neatbīstošā koalīcijas padomu. Tas arī te norādīja šajā dokumentā. Ar draudzību un cinismu, neskatoties uz tautas protestiem, un tai skaitā arī jūsu sajietu šovakar. Neņemot vērā pētījums, Michael Hudson pētījumu avīzē ielikto, kurš redzams bija. Neņemot, kā saka, Pasaules banku, bankas norādes, kas arī man dokumentāli ir pierādes, nekas netiek ņemts vērā. Izzakšanas faktu, atskot visu to, kas noticis, salīdzinā ar pasaules krīzi, mums jau pasaules krīze jau bija līdz pasaules krīzē, ko viņš iesaudās. Treknējiem gadiem nosauc tos visus veiksmus stāstiem. Nu, kā jūs ziniet, kam tie treknie gadi, kam veiksmus stāsts, jāc viņu redzot no tiem, kas jūs esat klāste, tie nav. Man arī tā skaitā. Tā, ir drausmīgi aprakstīt visus noziegumus, kurus partijas ir īstenošas par Latvijas tautu. Bet fakts ir viens, viss ir tie drausmīgi meli par notiekošo patieso situāciju Latvijā. Lai, un tagad šodienai, ko jūs saietam, kas atbilst, lai noslēptu šajos gados, lai noslēptu šajos gados izdarītos noziegumus, partijas dara visu. Lai, iepludināt Latvijā Afrikas bēgļus. Nav grūti saprast, ka bēgļu radītās problēmas arī novērstīs uzmanību drausmīgās ekonomiskās un sociālās katastrofas Latvijā. Arī plases ziņu līdzekļi tiek kontrolēti. Es arī man daudz internetas neļauju izteikties. Tā, patiesu informāciju var dabūt tikai divās vietnēs. Pietiek kom un Latvijas tribunālā. Divas vietas, kuras atkupļo patījums un situācijas Latvijā. Tā, es beidu, Tā, labi, pamatoši augstāk minēt, to prasā. Izskatīt, pirmais, izskatīt Latvijas ekonomisko politisku situāciju anot drošības padomes ārkārtas sēdē. Otrais, izveidot komisiju un palīdzēt Latvijā nodibinās varu, leģitīmu varu, atbilstoši satversis 22. Gada satversis. Latvijas Latvijas Klubis, Eduards Klubis, šeit ir kursā. Ja jūs iegrītu man panāciet panāciet, jau jūs panāciet, jau jūs panāciet, jau jūs ļoti vajadzēt. Tā, un tagad es pateikt dažus vārdus, kāpēc šo visu pasākumu mēģināju uztaisīt un izveidot. Mazliet pakāpšos, varbūt tur augstā kaut kur, lai es visu trēšu. Lai visu arī mani dzīvus tā ir. Mēģināšu runāt tik skaļi, cik ir vārdi. Mani sauc Pēters, un pirmām kārtām gribu pateikt paldies visiem, kas šeit ir ieradušies. Šeit pie mūsu valsts brīvības statujas pieminekļa un ir kopā un vienot ar mani. Es esmu parasti Latvijas pilsonis, tāds paši kā jūs. Un kā jebkurš cits, kuram varbūt ir beidzot sakrājies uz sirds, kad mūsu valdībai pilnīgi un dziļi vienalga, kas notiek ar mūsu valsti. Pats galvenais, kāpēc es esmu šeit? Es esmu pret imigrantiem. Man viņi šeit nav vajadzīgi. Es personīgi nevienu viņiem negribu šeit redzēt. Es nevēlos dzīvot savā valstī bailēs. Bailēs par savu ģimeni, par saviem draugiem. Par to, kad mani kādā vakarā, kādā restorānā, ēstuvē, teātrī var vienkārši noslēpēt kā suni. Acīm redzot, mūsu augstajām prominentajām, kā teiksim, personām, sākot ar prezidentu un arī ar Saeimu, ir pilnīgi dziļi nospļauties uz to visu. Mums stāsts, kad mūsu valsts ir veiksmes stāsts. Diez kuram tad ir šis veiksmes stāsts? Vienam birokrātam, kurš steidz Briselē? Un savu pakaļ silto beņķi, jā, viņam tas ir veiksmes tāds, ne mums. Politiskā atbildība, kas tas tāds vispār ir? Man personīgi par to nāk smiekli. Par piemēru vinēšu mūsu jauko sarkangalvīti, kur viss no vēlēšanām svītroja ārā, bet kur tu līdzi grib būt par mūsu premjerministru? Man liekas, tas ir pilnīgi nožēlojami, būs godīgi. Tāpēc un tikai un vienīgi mēs paši, sava tauta, mēs katrs varam kaut ko mainīt. Ticiet man, kāds varbūt teiks, nekas jau tāpat nemainīsies.
Jā, es piekrīšu. Sēžot mājās, pie saviem datoriem, televizoriem, nekas nemainīsies. Nekas nemainīsies. Mēs dzīvosim, kamēr nenāksim, jo skaidu visi kopīgi. Būs tāda pata bedra, kā ir šobrīd. Jā. Aicinu piecelties savu tautu, ikvienu pilsoni, būt aktīvam, piedalīties un parādīt savu nostāju, kad mums nav vienaldzīga. Mūsu nākotne, mūsu bērnu nākotne, un mēs gribam dzīvot brīvā valstī. Tieši tā. Vēlreiz saku paldies visiem, kas atnāca. Es ļoti novērtēju. Es ceru, ka šis ir tikai sākums, un mēs kļūsim vairāk. Un jāsaprot pats galvenais, kad ir jāsāk ar sevi. Es neesmu nevienā partijā, neesmu neviens tās biedrs, netaisos tur arī būt. Ir svarīgi saprast, ka mēs esam tauta, mēs esam valsts, nevis tie simts bezmuguru kalnieki, kas tur sēž. Viņi jau neko nedara. Tieši tā. Viņiem izdevīgas. Viņiem tikai sēž. Ko es vēlos izrādīt cieņu Francijai ar mazu klusuma brīdi.